Boom FM un Radio Dzeltenie Taureņi piedāvā Ēriks Loks seriālā Taureņu iela. Esiet sveicināti draugi un draudzenes. Taureņu iela atkal uzrunā jūs. Čau, čau. Tex-Mex kvartālā Taureņu iela ir šobrīd iekārtojusies un brīnišķīga iela. Rodrigo, paskaties apkārt, vienkārši fantastisks dizains, ārkārtīgi jauka sadarbība mums ar Tex-Mex kvartālu. Taureņu ielā šodien viesis Rodrigo Laviņš. Es sveicināts. Sveicināts. Tex-Mex režīmā pirmais viesis, tā kā īpaši pie televizora ekrāniem visi aplaudējam, pirmajam viesim. Rodrigo Laviņš, es domāju, nav nekādas vajadzības man tev stādīt priekšā, bet pieklājība un Taureņu ielas etiķete prasa, lai es tomēr to darītu, tad Rodrigo Laviņš, hokejists. Jā. Aizvadītā sezona Rīgas Dinamo sastāvā un kā mēs te tikko pirms raidījuma noskaidrojām, man likās, ka Rodrigo ir aizbraucis prom no Latvijas un sācis savus patstāvīgās gaitas 16 gadu vecumā kaut kur ārzemēs kā hokejists, bet viņš man palaboja un tad nu stāst, kā tur bija. Jā, vispār es aizbraucis prom no Latvijas, bija kādi 19 gadi un tā bija Amerika. Un pavadīju tur 4 gadus. Kā tur izdomāji tā, hei, braukšu prom? Es esmu lasījis, ka jūs bijāt tur tāda cilvēka grupa, kas izdomāja, ka nav ko čakarēties, jābrauc uz Ameriku. Nu tā bija, un tā bija tāda tanī laikā tāda diezgan skaļa braukšana, jo tad mūs nodēvēja kā par aizbēdzējiem, un nezinu, kas vēl būs, ja mēs atgriezīsimies, bet nu, tie laiki mainījās, un tad jau tas bija normāli, un pēc mums tur brauca vesela armija jau pēc tam. Bet mēs bijām jau, pirmie. Ja brauc pat 12 gadu vecumā, tagad neviens to, nē, tieši tā. Kā tu tur bija? Bija pilnīgi viss no jauna, tā kā, vai ne? Nu, principā to, ka es gribētu braukt uz Ameriku un spēlēt hokeju tur, un tā bija tāds sapnis, un es domāju, ne man vien, daudziem hokejistiem, un kad radīsies iespēja, tad es to izmantošu un aizbraukšu. Tanī laikā mēs bijām tā kā pa kluso tāds ar Aleksandru Čunčkovu, ja? Viņš abi spēlējām Rasmā, tas bija Rasmas Energo komandā, un tad, nē, atvainojas Pārdaugava bija, ja? Un tad mēs nolēmām, ka vasarā ir tāda iespēja, ka mēs brauksim atrādīties uz Ameriku, un atbraucot tur, priekšā jau sastapā mūsējos Aigars Ciprus, bija Artūrs Kupaks, Pēters Skudra. Un tad mēs bijām pieci kopā vienā turnīrā, bet mēs savstarpēji nezinājām, ka viņi atbrauc. Un nu, tā sākās viena nometne atrādīšanās, tad pa komandām, kur nu kurais. Klausies, tā tavs slavenā spēka spēle, tā ir nu, nākus no tās Amerikas epopejas viss? Vai tā jau Nē, pirms tam? Nē, tā nav. Tā ir pirms tam noteikti un arī bērnībā kaut kādā veidā, es nezinu, man sāka padoties tie spēka paņēmieni un es pat nezinu, no vai es kaut ko esmu redzējis vai kaut kā, bet nu tā arī aizgāja, bet tas noteikti nav no Amerikas. Amerika, Somija, Zviedrija, Latvija. Ko mēs esam aizmirsuši? Krievija, jā. Nedaudz Vācija. Jā, nu. Visi tā... šīs te zemes, kurās te spēlēs hokeju. Jā, nu, atgriežoties no Amerikas, es biju vēl jauns un noteikti meklēju līmeni, teiksim tā, kur labākais līmenis, tur es tā kā tiecos spēlēt, un tanī laikā tā bija Somija. Tad bija, tas hokejs noteikti Eiropā bija labākais Somijā, un tur es arī pavadīju 2 gadus. Tad atkal nedaudz bija Krievija, jo Krievijā hokejs sāk iet uz augšu un sāk labu naudu maksāt, tad es pārcelos uz Krieviju, bija arī pa vidam bija tādi piedāvājumi, teiksim, no Japānas, ja, kur varēja aizbraukt uz Japānu, kur maksāja krietni lielāku naudu, nekā es tad pelnīju Eiropā, bet es kaut kā nobijos, jo tur tomēr es esmu vēl jauns un tā kā perspektīvas, un tas līmenis Japānā noteikti ir zemāks, un tad es neaizbraucu, bet es varu teikt, tagad es varbūt bišķi nožēloju, ja, bet nu, jo es domāju, ja tu esi profesionāls, tu arī zemākā līmenī, tu spēj
tev nekas pa to gadu nenotiks, ja tu nospēlēsi tur. Tu vienkārši nopelnīsi vairāk naudu. Nu, tā. Rodrigo, nevienam nav noslēpums. Nu, tie, kas seko hokejam līdz, ka nu, tev gluži 20 gadu vairs nav. Vai ne? Un ka tagad nevar saprast, aizvadītā hokeja sezona ir bijusi tavā profesionāla karjerā pēdējā, vai tomēr vēl kāda būs, varbūt tagad uz Japānu? Varbūt, starp citu, jā. Es, ko es varu pateikt, kad es nu, gatavošos sezonai tā kā vienmēr, jā, tas arī daļa veselības un vispār, bet vai es spēlēšu, tas būs atkarīgs no piedāvājumiem noteikti. Bet to, ka es nu, turēšu sevi formā un, un ja arī būs piedāvājums braukt kaut kur spēlēt, un es domāju, es netiekšos vairāk tur pēc kaut kāda līmeņa tur un, un tā, bet nu, droši vien finansiāli un, un iespējams tā, būs, tā varētu būt Eiropa, tādas saulaināks valsts vai, vai Azija, jā, var, var būt. Es jau gribēju piebilst no Eiropas valstīm Japānu. Jā. No Eiropas valstīm Japānu, jā, un no Azijas Itāliju. Tā kā nekādas tādas sensacionālas paziņojumas tu šeit Tauriņa ielā neizdarīsi, ka jā vai nē, kaut kādas kategorijas? Nē, tas, tas ir tāda, tā, es nevaru izdarīt, nav, nav nekas konkrēts tā nav pagaidām, un tāpēc, nu, nē. Nu labi, ja tu šo te sarunas sadaļu, kur mēs vairāk par to hokeju spriežam, nu, tomēr, rezumējot tavu garo karjeru un visas šīs te uzskaitītās valstis, nu, kur tad ir vislabāk paticis spēlēt? Nu, Amerikā. Tas bija tāds laiks, un tad pie maziem laukumiem man, man ļoti patika hokejas spēles stils, un atbraucot uz Eiropu, man likās, nē, nu, te nav tas īstais hokejs, ir tur tas īstais hokejs. Nu, tas, pateicoties, es domāju, tiem laukumiem, un arī tāda profesionālā ziņā arī atšķirība. Protams, Somija tā bija, nu, Eiropā augstākais līmenis viss profesionālā ziņā, ja, bet pie, pie tiem laukumiem vajadzēja pierast un kaut kā mani vilk uz to Ameriku, nu. A ko tad tu brauc uz to Eiropu? Nu, bet Amerikā tomēr tu centies tikt arī NHL un tikt uz augšu un tu jūti piedāvājums bija no Jokerit, kas iespējams stiprākā komanda Eiropā, ja, un, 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 un to es arī, tā bija vasaras nometne, kad es biju vēl Amerikā, es salauzu roku, un sezonu sākot, tas bija farmklubs, ja, Floridas Panthers farmklubs, Fort Wayne's komanda, Fort Wayne Comets, un es salauzu roku, un tieši pirms sezonas sākuma, es tā kā biju sastāvā, bet salaužot roku, jau pienāca klāt kādi 2-3 aizsargi. Un līdz ar to man sezona būtu jāsāk zemākā līgā, kur es negribēju. Un tad parādījās iespēja tieši no Jokerit, un es teicu, ka jā, es noteikti braukšu, un tā arī sanāca. Mēs ar Rodrigo tūdaļ izmetīsim vienu līkumu te pa Teksmeks kvartālu Tauriņa ielas garumā, un tad runāsim tālāk. Katrs mūsu pircējs ar kaut ko aizdraujas. Mēs ar datortehniku. Kapital datorveikali. Boom FM piedāvā katru sestdienu 10:00 RTV. Raidījums par dārzu un to, ko tajā var izdarīt pats. Kas dārzā? Francis, Kristiāna un Kārlis savā dārzā kopā ar Oleomak. Par labsajūtu un dzīves kvalitāti jūsu mājā parūpēsies Lux Control. Lux Control piedāvā markīzes, saules sargus, pergolas, žalūzijas un energoefektivitātes risinājumus. Uzziniet vairāk mūsu mājas lapā Lux Control LV vai atnāciet ciemos Rīgā Skanstes ielā 54. Sveicināti! Es esmu Atis Zakatistovs, filozofijas doktors, mācības spēks Rīgas biznesa skolā un pārmaiņu vadības konsultants uzņēmumiem. Sadarbībā ar Boom FM aicinu jūs uz semināru ciklu Tādi mēs, kurā runāsim par ikdienā un darbā svarīgām lietām, pārmaiņām, argumentēšanu, pārunām. Sīkāku informāciju meklējiet Radio Boom FM mājas lapā
boomfm.lv. Doktors starp citu. Taureņu ielas jaunākās sērijas BoomFM, BoomFM YouTube kanālā un Re TV. Turpinām tikties Tex-Mex kvartālā ar mūsu viesu Rodrigo Laviņu par dzīvi. Nu, tava dzīve taču ir sports lielākā tiesa, ja? Tā ir, nu, tā var teikt, jā. Bet ļaužu valodās tu esi iekļūs arī kā tāds cilvēks, kurš ir visnotaļ mākslinieciski noskaņots. Tās ir, es esmu saklausījies baumas, nepārbaudītas, bet tomēr es viņus likšu galdā. Ka tu esi diezgan bieži viesis dažādās izstādēs, koncertos, ne tikai popmūzikas, bet arī krietni klasiskākos koncertos. Un, ka tu arī esi pats iemācījies spēlēt klavierus. Vai tās ir tikai baumas, vai tās baumas, kas atbilst patiesībā? Komentē to visu. Pa klavieriem tā. Man, jā, es bērnībā man nāca klavieru skolotājs, un es nu, gadus laikam no pirmās līdz ceturtajai klasē spēlēju regulāri klavierus. Un, bet tomēr mans hokejs bija sirdslieta un vilka vairāk ārā dauzīt bumbu un spēlēt. Nu, es domāju, kā katram otriem trešam puikam, kas nu, varbūt reti, kurš gribēs sēdēt mājās un spēlēt klavieres. Nu, man, teiksim tā, man nedaudz spieda to darīt. Un laikam, ar, ja spiež, tad tomēr tas nav īstais tas, jā. Tu redzi, Raimond Paula arī spieda, un redzi, jā, kas sanāca. Bet zin kā, un tad, kad varbūt pārstāja... Varbūt viņš būtu bijis labs hokejs. Varbūt, tieši tā. Nē, nu, tad, kad pārstāja nākt skolotājs, tad es klavierus kādu gadu vispār negribēju redzēt, un tad es pats sāku... Man jau kaut kā, jau, ja? Jā, jau tad es pats atkal... Vēlējos to darīt, un bet nu, tad laikam vairāk tā laika nepietika, bet pa skolotāju man bija ļoti, ļoti stingrs skolotājs, teiksim tā, un viņš, jā, viņš jau, nu, viņš nav vairs starp mums, un viņš bija ļoti, ļoti augsts klases mākslinieks, teiksim tā, bet viņš arī mani nedaudz pat iekaustīja, kas tādī laikā bija normāli, ja. Un es nu dienu nepildīju mājas darbus, ja, bet es uz atmiņu centos visu. Viņš kaustīja, tu turējies pretī? Un, nē, vienkārši tā, viņš to hokeju tā nolika, ka viņš nevarēja izturēt, ka es eju tādī hokejā, un centās vecākus iestāstīt, ka tas ir ļoti nelabvēlīgi sevišķi bērniem un tā un tā. Bet nu tomēr tas hokejs ņēma to virsroku, jā. Bet tev bija dotības tādā gadījumā, jo viņš tā par tev cīnījās uz klavierēm. Viņš man zīmēt mācīja, diriģēt mācīja un viņš teica, ka man tā kā, jā, ir dotības un tā. Un nu es nezinu par dotībām, nu labi, es pateikšu, es skolā man viens no mīļākiem priekšmetiem bija zīmēšana un es tā nu, es kaut ko varu uzzīmēt. Kā ir tagad, kā. Tu šat tad uzzīmē? Zin kā, es teikšu, ka nē, bet tad pie Jāņa Anmaņa mums bija Dinamo, mums bija tādi sajieti, mēs zīmējām, un tad, kad tu ieeji, kad tu sādi zīmēt, tad ļoti liels gandarījums, un labprāt, bet man liekas, man nekad nav laika, un es visu laiku esmu skrējienā, jā, un es nezinu, kad vispār būs laiks, bet tā ir pašam tā sava tāda, nu, ja grib, laikam te var atrast to laiku. Kā ir ar klavieriem? Tu šeit tad tagad? Nē, man noteikti nē, un arī es vēlētos. Tev klavieris ir? Nav, tagad tu nav. Tu varbūt jāsāk? Jā, bet man arī gribās bungas spēlēt, un es gribu puikam lai viņš mācētu, un klavieris, un daudz ko. Tāda vēlme ir, bet vai tos var spēt realizēt? Var. Nu, varbūt, jā. Bet man daudz ko gribās. Nu, tas, zin kā, ir tā, ka hokejs ir bijis, nu, man tagad 40 gadi, un kopš es sevi atceros, man ir tikai hokejs, jā. Un man gribās ļoti darīt daudzas lietas. Piemēram? Nu, piemēram,
tās pašas bungas vai klavieres vai iemācīties kādu svešu valodu vēl klāt, ko es vācu valodu mācījos skolā. Un, no angļu, protams. Jā, angļu, krievu, labi, bet es nu, tādas lietas, ko es vienu gadu gribēju lauksaimniecības akadēmijā iestāties. Bet es to sapratu, ka tas nav iespējams. Un, nu, vajag kaut kādu tādu nolikt tādu vismaz kaut kādus reālus mērķus. Mēs mazliet pastrējām garām tām izstādēm un mūzikas koncertu apmeklējumiem. Nu, pa koncertiem es teikšu tā, ka man nepatīk daudz liels publikas saiets. Agrāk es, man patīk koncerts kā tāds, bet man nepatīk atrasties koncertā. Es labi tur nejūtos nogurs. Nu, es tā bieži neeju, teiksim, tā uz koncertiem pēdējā laikā. Vienalga, ka, lai nu kas būtu. Bet par to klasisko mūziku, tad tās ir baumas vai nu, man patīk, man patīk tāda tautas mūzika ļoti. Diezgan, man teiksim, Iļģi simpatizē un man ir daudz albumu un man patīk tāds arī Olga ir tāda tā Ramadans, ja, kas ir, es nezinu, vai tā ir Olga. Grāvers, jā, nu tāds sakopojums, tāds roks bišķiņ ar tautas mūziku, man ļoti tas stils patīk un nu arī no ārzem izpildītājiem tev tai virzienā tu skaties. Nu es man patīk daudz un arī dažādu žanru mūzikas, nu, bet es neteikšu, ka es bieži klausos mūziku. Reāli nav tāda vieta, kur baigi tikai mašīnā sanāk. Pagaidām ir tā kaut kā, nu, vajag savu, nu, jā. Vai tev patīk klausīties klusumā tādā gadā? Ļoti. Man patīk būt laukos klusumā un klausīties. Tur nekad nav klusums, tur vienmēr ir. Nu, tas ir, kas ir, ko es nekad nemainītu, ne pret ko. Vispār man patīk arī vienatnē pabūt pie dabas noteikti. Tas ir mans lielākais vilinājums un man uz laukiem velk tā kā, nezinu, grūti atturēties. Kā, protams, Rīgā ir jābūt un darīšanas un viss, bet tā brīvs brīdis visu laiku brauc uz laukiem. Arī puikām patīk un abi divi prasa, kad mēs brauksim vismaz uz mēnesi, jo parasti sanāk uz divām, trim dienām. Nu tā. Nevis uz mēnesi, bet uz uz mēnesi tagad. Tu arī neesi nopirds zemi uz mēnesi, tagad jau mūsdienās pārīt. Jā. Labi, mēs atkal paskatāmies, kas notiek Tex-Mex kvartālā un pēc mirklīša runājam tālāk. Katrs mūsu pircējs ar kaut ko aizdraujas. Mēs ar datortehniku. Kapitāla datorveikali. Boom FM piedāvā katru sestdienu 10:00 RTV. Raidījums par dārzu un to, ko tajā var izdarīt pats. Kas dārzā? Francis, Kristiāna un Kārlis savā dārzā kopā ar Oleomak. Par labsajūtu un dzīves kvalitāti jūsu mājā parūpēsies Lux Control. Lux Control piedāvā markīzes, saules sargus, pergolas, žalūzijas un energoefektivitātes risinājumus. Uzziniet vairāk mūsu mājas lapā Lux Control LV vai atnāciet ciemos Rīgā Skanstes ielā 54. Sveicināti! Es esmu Atis Zakatistovs, filozofijas doktors, mācības spēks Rīgas biznesa skolā un pārmaiņu vadības konsultants uzņēmumiem. Sadarbībā ar Boom FM aicinu jūs uz semināru ciklu Tādi mēs, kurā runāsim par ikdienā un darbā svarīgām lietām, pārmaiņām, argumentēšanu, pārunām. Sīkāku informāciju meklējiet Radio Boom FM mājas lapā boomfm.lv. Doktors starp citu.
Taureņu ielas jaunākās sērijas Boom FM, Boom FM YouTube kanālā un Re TV. Rodrigo, mums Taureņu ielā ir ļoti jauka tradīcija. Mēs apdāvinām viens otru. Tātad, nāk ciemiņš, un viņš atnes kādu skaistu dāvanu nākamajam ciemiņam. Viņam nav ne mazākās jausmas, un arī ļoti bieži man nav ne mazākās jausmas, kurš Taureņu ielā ciemosies pēc nedēļas, bet viņš nes dāvanu. Un pagājušajā Taureņu ielā pie mums ciemojās urbānais velokultūras pārstāvis vai urbānais velokultūrists Cedijs Keisters, viņš atnes dāvanā zvaniņu. Tas tev lūdzu noderēs noteikti lauku ceļojumos, kad vajadzēs kādus briežus pabaidīt nos no ceļa. Paldies. Un dāvana, mums ir arī dāvana karte no Tex-Mex restorāna. Lūdzu tā tev. Paldies. Noteikti arī noderēs. Jā. Nu, tagad tava kārta stāstīt par savu dāvanu. Jā, man ir dāvana padomā, vienkārši es neatnesu šodien līdzi, tā sanāca, kad, bet man ir treniņa krekliņš, Dinamo logo, un paraksts būs un tādu. To mēs ieraudzīsim jā. Nākamajā raidījumā. Jā, sarkans, nākamajā. Lai es nemelotu. Lai, okay, sarkanā nu. krāsā. vēl mazliet pa sportu mums tomēr jāparunā ir... Nu, saruna mums norisinās tādā laikā, kad visa pasaule ir faktiski kājās, jo pats lielākais, pats apmeklētākais un tad pasākums, sporta fórums ar visplašāko auditoriju. Pasaules kausa futbolā Brazīlijā risinās. Kādas tavas attiecības ar futbolu un varbūt visiem, nu, vēl citām sporta spēlēm bez hokeja, kas tev tieši uzrunā? Nu, protams, ka mani futbols ļoti, šis man viens no tādiem sportās, no, ko es vienmēr skatos, ja, teiksim, tā un gaidu. Vēl man, protams, patīk olimpiāda, patīk vieglatlētika skatīties. Un, tev bet, pašam arī patīk ar vieglatlētika? Nu, neteikšu, noteikti, nē, tas tād, hokejistiem, tas tāds smagākais ir. Bet cik tu skrien 100 metrus? Nezinu, nekad neesmu skrējis, bet nu, teiksim tā, es īsās distances skrienu labāk nekā es noteikti garās un vidējās skrienu, un tas man vienmēr ir bijis. Un, bet jā, nekad nav paticis, un tagad es, piemēram, es teiksim, puikam lieku iet vieglatlētikā. Ja viņš grib būt hokejists, tad es zinu, ka viņam būs vieglāk dzīve turpmāk, ja viņš caur to vieglāk. Labi, bet atgriežoties pie futbola, mēs ar sievu arī bijām Portugālē, ka Latvija bija Eiropas čempionātā, ja? Un tad tu redzi, tad tie noteikti vien, tad tie ir svētki tiešām, ja? Tur nu, nevar salīdzināt ar hokeja čempionātu, teiksim, ja? Kur ir nu, lokalizētas valstis, kur notiek hokejs, tad futbolu zina visur, tur pa, un tie ir pasaules laikam svētki. Un, ja pa pašu futbolu, nu, skatos pēc iespējas vairāk tās spēles, ja? Bet nu, nesanāk naktī noteikti. Es nekad nevienu sportu speciāli neesmu cēlies, neesmu skatījies. Man nekad, nu, man miegs ir svarīgāks noteikti, ja? Bet sportu es labprāt skatos un futbols ir, nu, hokeja. Labu hokeju es vienmēr skatīšos un labu futbolu arī praktiski vienmēr. Kura valsts ir tavs favorīts šajā pasaules kausā? Nu, man, teiksim tā, ka Brazīļa es gribētu. Man vienmēr viņi patīk un es man gribu, lai viņi labi spēlē. Jā, man viņi, es vienmēr gribu, lai viņi tā kā uzvar. Nu, es skatos Brazīļa spēlēt, es tā kā vienmēr gribu, lai viņi uzvar un lai viņi rāda smuku spēli un tā, nu. Pa favorītiem visā turnīrā, nezinu, laikam Vācija visi min un tā, un domā, nu, es arī tā varētu piekrist, bet gribētos, lai Angļi kaut ko parāda, un tad par Āfrikas komandām man ir savs viedoklis, ka tur ir, viņi labi veikli, bumbu tur labi, bet ar to iesišanu, gala to nobeigumu, viņiem kaut kādas problēmas, man tā liekas. Nu, tieši to nobeigumu lēmumiem. Un,
Es neesmu redzējis Āzijas, Japānu un Dienvidkoreju, bet agrāk man bija tāds pats viedoklis pa viņiem, ka viņi skrien ātri un visu izpildu un smuki tur bum, bet tas nobeigums viņiem kaut kā klibo. Man te mazais dēls vienu dienu, kad Brazīlija spēlēja, mēs skatījāmies spēli un viņš man jautāja, vai Brazīlijā ir hokejs. Tu nezini? Man liekas, ka nav. Jo Meksikā, varbūt... manuprāt, ka ir. Viņi kaut kādā jā, Meksikā laikam. Jā, iespējams, tur, jā, Meksikā ir bijuši, pat mūsu latviešu puiši agrāk ir spēlējuši kaut kādu turnīru Meksikā, tas bija sen atpakaļ, bet nu tātad tur hauli ir, bet iespējams, ka Brazīlija arī ir slēgtā hauli, nu kaut kādas lidošana varbūt notiek. Tu pats vasarā nespēlē kaut pludmales futbolu vai kaut? Agrāk es visu spēlēju un es ļoti, man ļoti patīk. Man patīk futbolu spēlēt, man patīk bīču spēlēt un volejbolu klasisko. Man sports, nu, man ļoti patīk. Es nevaru arī, ja mēs aizbraucam atpūsties ar ģimeni, nu, es nevaru nosēdēt. Man ir jāspēlē. Mēs ar vecāko puiku, tad viņš ir tāds pats. Un te pienāks kāds brīdis, ka viņš jau mani sāks apspēlēt. Pagaidām tenisu man patīk spēlēt, jo es viņu apspēlēju, ja? Bet nu, drīz jau paaugsiet, būs grūtāk. Nu, bet sports, jā, es, man dod tik spēlēt. Bet ir tā, ka man ir tās traumas bijušas un jāuzpasē ceļi. Un, bet es ieeju azartā un dažreiz es pat par to nedomāju. Tā. Ko mums Taureņu ielas gājums jau ir pietuvojies finišam un jāsāk mums ir atvadīties, bet uz atvadām vēl pavisam īsi jautājumu pajautāšu. Ja nu tomēr nākošu gadu nespēlēs to hokeju, nu pēkšņi, nu ko tad tu darīsi? Nu es domāju, hokejā es tā vai tā būšu un man tāda, nu sirdslieta varētu būt, man patīk, man puika arī spēlē, viņam 11 gadu, man patīk ar bērniem strādāt un tādiem jauniešiem, kā viņi tieši, kā viņi aug un redzēt, kā viņi nokļūst līdz tam lieliem hokejam. Nu, tā ir man tāda, nu, es ap hokeju tāpat esmu un es arī vasarā. Vai hokeja skola? Jā, kāpēc ne, un domas ir daudz un ideju ļoti daudz vēl. Sagaidīsim to jauno sezonu un tad, nu, iespējams, parunāsim vēl vienreiz. Ja? Labi. Paldies. Paldies. Tauriņielā, Rodrigo Laviņš. Čau, čau.